Brīdi pirms skolēniem skolas ēdnīcā pie salātiem Otrā un Saldā ķēras viņu vecāki. Šajā skolā 80 māmas un tēti pieteikušies degustēt skolas ēdienu. Bērnam nevar piespiest ēst to, kas viņam negaršo. Un līdz ar to, jā, bet tāpēc mēs liekam lielāku izvēli, lai vismaz viņš no tā dabū kaut ko. Jo, kad ir ļoti bieži ir tā, ka gan mums, gan kaimiņu bērniem, ko tu ēdi, makarons ar griķiem. Un tāds populārākā atbilda, vai divus salātus uz ēdu. Nu tā, kad, bet neviens nepieskata, vai viņš to gaļu apēd, neapēd, un kā to gaļu viņam pagatavot vai zivi, lai viņš ēstu. Bērns saka makaronu, dažreiz ir biežāk nekā gribētos. Jūs zināt, ka makaroniņiem mīļākais ēdiens citiem? Nu jā, bet mēs atkal negribam, lai makaronu vairāk ir. Šodien neko, kas mums ir? Biezputra? Jā, tā mums ir kāda biezputra. Kartupeļi, jā, ideāli. Ļoti labi, garšīgi, nav ko sūdzēties, pilnīgi visapmierinā, gan garšas, gan ēdienas. Tā kā bērniem ir paveicies ar šo skolu, ar šo ēdienu, tā kā cepurnos. Kopumā nesūdzās, man liekas. Tikai citreiz klausos ēd griķus ar salātiņiem. Gaļiņu negribējās? Nē, šodien nē. Šī ir lielākā skola Latvijā. Te mācās 2149 audzēkņi, šogad ir 9 pirmās klases. Visus pabarot ir milz izaicinājums un plānošana. Taču bērni ēd gan sākumskolā, gan vēlāk, kad daļu naudas par pusdienām jāmaksā pašiem. Un atslēgas vārds ir izvēle un pašapkalpošanās. 4 dienas nedēļā mums ir zupas, 1 diena nedēļā mums ir saldais. Jā, lūk, un tā kā bērni ēd zupas arī, nu, protams, bieži zupas viņiem ir populārās, rikadeļa zupas, bet, nu, ēd visu. Ko mēs esam ievērojuši, kas ir, nu, lai vairāk ēst, lai būtu izvēle. Tiklīdz ir izvēle, tā arī tas cilvēks skaits, kas ēd, ir lielāks. Ja ir pašapkalpošanas, tomēr pats cilvēks, nu, vai ja bērns vai nav, kā viņu sauc, Tad viņam ir izvēle sakārtot savu šķīvīti tā, kā viņš vēlās, un, protams, tas ir motivējošāk. Bērni izvēlās ēst, it sevišķi rudens periodos, ziemas periodos, jo siltajos laika periodos tomēr viņi dodās ārā starpbrīžos un uz vietējām kafejnīcām un bodītēm, kur par savu naudiņu viņi nopērk tas, kas viņiem vairāk tīk. Šogad skola ēdnīcās lielākais izaicinājums esot ēdienkartē ieviest vairāk graudaugu, mazinot gaļas apjomu. Aiki Inci, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.